Vairākas ātrās palīdzības automašīnas no Latvijas nesen devās uz Ukrainu kārtējā Ganta fonda braucienā, lai tās piegādātu palīdzībai fronta zonās. Pēc ceļā pavadītām stundām un pārvarot vairāk nekā 1500 kilometru, automašīnu kolona ieradās pašā Kijevas sirdī, Maidana laukumā, Ukrainas neatkarības dienā. Kopā ar lietuviešu brīvprātīgajiem, kas pa ceļam pievienojās latviešiem, todien savastās auto šeit tika nodotas Ukrainas bruņoto spēku daļām – mediķiem. Šobrīd tās jau nonākušas fronte zonās, kur jau tiek liktas lietā gan medikamentu piegādēm, gan palīdzības sniegšanai. Tas viss sākās Latvijā ar pārmijām Maidanā. Svarīgs jebkas, ne tikai šīs mašīnas ir svarīgs, jebkāda veida atbalsts šīs mašīnas. Nu, tomēr mēs runājam par dzīvības glābšanu un mēs runājam par cilvēku dzīvību. Šīs piegādes nebūtu iespējamas bez brīvprātīgajiem šoferiem. Ir, kam šis brauciens bija pirmais, ir, kas braukuši jau vairāk kārt. Mums ir viens ienaidnieks kopā ar ukraiņiem, nu, viens kopīgs ienaidnieks. Mēs daram savu to darbiņa pusi, ja, palīdzam ar mantām, lietām un mašīnām. Viņi pa īstam karo, tā kā tas arī motivē. Nu, vienkārši kopējs mērķis uzvarēt šī, nu, šajā karā. Atvest arī tā dēvētā zobu feja, iesaukt arī par melno govi. Speciāli aprīkots mobilais zobārstniecības punkts karavīriem. Auto ir sagatavots, visas iekārtas iekšā strādā un principā ir tikai jāuzpilda rizēju materiāli un mašīna var sākt pildīt savu uzdevumu. Lai saņemtu zobu feju nogādātu, kur tā nepieciešama, ieradies Ihors Jašenko. Viņš jau kopš 2015. Gada Donbasā ārstējis zobus karavīriem. Kara stomatoloģija ir svarīga kara medicīnas daļa. Nepieciešama mobilitāte, jo frontē jāstrādā ātri. Pateicoties šādām mašīnām, iespējams palīdzēt daudziem karavīriem. Armijā atnāca ļoti daudz cilvēku, kuri tam nebija gatavojušies. Nebija dienestā, nebija izgājuši medicīnisko komisiju. Kas spēja turēt rokās ierodas, tas arī nāca ar visām savām saslimšanām, to starp zobu kaitēm. Відповідно з усіма хворобами, з усіма своїми, в тому числі і з зубними. Un kad frontē tev šitā uzpamst, tad kur likties, kur to darīt? Viens ātrās palīdzības auto savests kārtībā alūksnes brīvprātīgo paspārnē un gādībā. Pateicoties visiem, kas ieguldījās ar savu vārtavu, arī šis auto jau devies uz savu fronte zonu. Kopā pa cilvēku sazēdo to naudu, mēs viņu sādām tehniskajā kārtībā, lai viņi ir tādā stāvoklī, ka viņi drīkst tādu. Mēs varam godprātīgi atdot karavīriem. Auto nodošanas process turpinās. Te jau vēl vienai bruņoto spēku vienībai. Ievainoto evakuācijai. Pateicamies mūsu brāļiem no Lietuvas un Latvijas. Šis auto palīdzēs glābt mūsu biedru dzīvības. Paldies. Kopā mēs uzvarēsim. Šis ir brauciena punkts, kad visi viens ar otru vēl pārmīja īsas sarunas, aprunājas par situāciju frontē un nākamajiem plāniem. Tālāk šīs mašīnas dosies fronta zonām, lai palīdzētu tiem, kuri ievainoti Krievijas sāktajā karā. Pirms atvadām vēl kobilde neatkarības pieminekļa pakājē Maidanā. Slava Ukraiņa! Tad no Latvijas atvestie ātrās palīdzības auto jau dodas ceļā katrs uz savu frontes pusi Ukrainā, lai katrs savā vietā guldītu savu vārtavu dzīvību glābšanā. Gins Amoliņš, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Kijevas, Ukrainā.